Re, viss ēters ir te! Pirmie, kas no cietušā vai aculiecniekiem uzzina par smagu slimību, ugunsgrēku, avāriju vai kādu citu nelaimi, bieži ir operatīvo dienestu zvanu centru darbinieki. Viņi ikdien ir sarunas ar cilvēkiem, kas ir stresā, cieši sāpes vai nu pat pieredzējuši ko traģisku. Tie ir smagi stāsti un arī daudz negāciju, nemaz nerunājot par Covid laika radīto slodzi. Taču vismaz šodien operatīvo zvanu centru darbiniekiem bija priecīga diena. Turpina kolēģis Ģirds Virbulis. Rīgā šonedēļ sabraukuši te vai visu Eiropas valstu ārkārtas palīdzības dienestu zvanu centru pārstāvji. Šāda Eiropas ārkārtas zvanu asociācijas jeb ENA konference ir ikgadējs pasākums, kur dienestu pārstāvji apmainās ar pieredzi un jaunākajām tehnoloģijām, kas ikdienas darbu padara kaut nedaudz ērtāku. Taču jebkurā gadījumā aiz visām šīm tehnoloģijām stāv dzīves cilvēks, operatīvā dienesta darbinieks. Tādēļ šodien viņa nopelni tika īpaši godināti. Vēlreiz, neatliekamās medicīniskās palīdzības, ugunsdzēsības policijas, iekšlietu un veselības ministriju pārstāvji, lūdzu piecelieties. Labi, paldies jums! Operatīvo dienestu zvanu centru pārstāvi saņēma īpašas ENA goda medaļas un attālinātu apsveikumu no Eiropas komisijas prezidentas Ursulas von der Leyenas. Starp citu, arī viņa pirms politiķas karjeras bija ārste. Paldies jums un apsveicu ar godam nopelnītu balvu. Pārsteigums ir ļoti liels un arī gandarījums ir liels un priecājamies par to, ka novērtē mūsu darbu un to, ka mēs esam darījuši visu šo laiku. Tas ir ļoti liels pagodinājums tiešām, ka novērtē mūsu darbu, novērtē to, ko dara, un tas ir tiešām pagodinājums ļoti liels. Cīņa ar COVID-19 prasījusi arī upurs. Starp 4,5 miljoniem no šīs slimības mirušajiem visā pasaulē ir arī vairāk nekā 115 tūkstoši veselības aprūpes darbinieku, kuri šodien tika pieminēti ar klusuma brīdi. Ģirds Zvirbulis, Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.